Re, viss ēters ir te! Simfoniskais hits ar Goran Gore arī šosezonu ir atpakaļ, gluži tāpat kā Latvijas Nacionālais simfoniskais orķestrs. Multimediālais koncerts cikls ar pievienoto izglītojošo vērtību jauniešiem un jebkura vecuma interesentiem dod iespēju iepazīties ar klasiskās mūzikas hitiem un to autoriem, pasaules slaveniem komponistiem. Jau 9. Gadu ideja, kas aizgūta no Parīzes filharmonijas orķestra, pūst arvien pieaugošu klausītāju interesi. Ir jaunie klausītāji kaut kā jāievelk, viņi ir kaut kā jāiemīlina simfoniskajā muzikā un savādāk, kam tad mēs spēlēsim. Un galvenais ir tas, ka tad, kad jaunieši atnāk un kad viņi šādā veidā, kas viņiem ir tāds vieglāk uztverams redzes un dzird tos koncerts, viņiem iepatīkās. Un tas lielākais prieks. Katra koncerta programma veidota kā multimediāls piedzīvojums, skaņražu mūziku un dzīves gājumu papildinot ar īpaši veidotām animācijām, kas izzinošo materiālu ietērpj košā un jauneklīgā veidolā. Mūsu uzdevums ir radīt iztēli, lai klausoties mūziku, šim klausītēm apmeklētēm jābūtu jau brīva fantāzijas vieta. Tā pieredze jau ir jāmeklē sevī pašā, kas ir tas, kas palīdz man klausīties. Nu, man vajag šo stāstu, šo informāciju, vai tas ir par komponistu, vai tas ir par diriģentu, vai par solistu, vai jebko. Ja? Ja mēs tādu seriālu veidīgu stāstu veidojam no koncertu uz koncertu, mēs ticam tam, ka tādā veidā mēs varam piesaistīt arī vairāk auditoriju, kas arī biežāk tikt apmeklēta. Šī ir brīnišķīga iespēja audzēkņiem redzēt orķestri klātienē, dzirdēt mūziku klātienē, jo tā tas mācību apgūšanas laikā tas notiek tikai caur ierakstiem, kad ir, protams, audzēkņi, kuri ir ļoti atsaucīgi, ir ar kuriem vairāk jāpārunā, bet interese ir liela, man liekas, tas ir galvenais. Daudz jaunieši neuzskata, ka klasiskā mūzika ir laba, un nu, klausās tikai hip-hopu un elektrisko, bet ir jāatnāk uz simfoniskā orķestra hitu. Tas ir, nu, manuprāt, ļoti fantastiski un skaisti vienkārši paklausīties šādu mūziku, un it īpaši šādā vecumā. Tas ir klasika, simfoniskais orķestrs. Būtu kā forši, ka mūsu vecuma jaunieši iet arī uz tādu mūziku, nevis tikai uz kādiem citiem koncertiem. Bet vai viss dzirdētais tiešām atraisīja iztēli? Varēja redzēt tādus viļņus, un manuprāt, bija diezgan foršs kontrasts starp pluso angļu raga daļu un starp kopējo skaļo emocionālo daļu. Nākamais simfoniskais hits kopā ar Goran Goru gaidīs jūs 15. Decembrī, lai iepazītos ar izcilo komponistu Franci Listu. Eva Heinsberga, Otto Ailts, Latvijas televīzija.